Nekas nav aizmirsts un neviens nav aizmirsts. Visā Latvijā šodien tiek pieminētas 1949. Gada deportācijas un komunistiskā genocīda upuri. Pie viņas pasākumos tika nolasīti visu zināmo izsūtīto vārdi, tādējādi izrādot viņiem cieņu un vienlaikus atgādinot par vienu no Latvijas vēstures lielākajām traģēdijām, kas atkārtoties nedrīkst. Turpina kolēģis Ģirds Zvirbuls. Vairāk nekā 42 tūkstoši cilvēku dzīves pirms 74 gadiem šajā dienā tika salaustas. Taču neviens no viņiem nav aizmirsts, un šodien gan šeit, Doma baznīcā, gan daudzviet citur Latvijā, viņu katru vārds tiek pieminēts. Igenberga diena. Eduards 52 gadi, Marta 48, Biruta 18. Jaunzēļa diena. Virgīnija 32 gadi, Ziedoni 6. Cintra 5. Lona ģimene. Marijāna 63 gada, Lonija 33, Dace 6, Girds 2. Alseša iela 2, Akmetiņa ģimene. Anastasija 38 gadi, Jānis 32, Imants 1 gads. Tūkstošiem cilvēku, no sirmgalviem līdz tikai dažus mēnešus veciem mazuļiem, bija padomju režīmam nevēlami un tādēļ izsūtāmi. Lai nosauktu viņus visus, paiet stundas un nomainās simtiem runātāju. Starp nosauktajiem vārdiem arī Jānis Teteris, kuram izsūtīšanas brīdī bija tikai 3 gadiņi. No 7 cilvēku ģimenes Latvijā atgriezās tikai 4. To pašu braukšanu savāktu arī es atceros, nu tā, ka saulaina diena bija, visi klusēja, ragavu ceļš bija. Protams, vecākai māsai tas ir pusaudze, vai ne, viņai bija visgrūtāk, jo tur mēs pazaudējam nomira māti 51. Gadā, un viņas māte, vecā māte 53. Gadā, janvārī nesagaidīja Staļina nāvi. Atmiņas ir sāpīgas, bet aizmirst to nedrīkst. Gan aiz cieņas pret padomi totalitāras mupuriem, gan tādēļ, lai nepieļaut, ka šādi notikumi atkārtojas. Savā uzrunā šodien uzsver valsts prezidents. Mums ir pienākums visur un vienmēr bez izvairīšanās saukt īstajā vārdā Krievu agresīvo imperialismu Krievijas noziegumus. Atklāt pasaulē Krievijas patieso sēdi. Un mēs gribam panākt, ka Krievija tiek sodīta par izdarītajiem noziegumiem. Katras atsevišķas ģimenes pārdzīvojumi un zaudējumi ir savijušies lielā nacionālā traģēdijā, kas kļuvusi par mūsu vēstures daļu. Godinot deportāciju upurus, šodien Vecrīgā notika arī politiski represēta apvienības rīkots gājiens no brīvības pieminekļa uz Strēlnieku laukumu, kur pie padomju komunistiskā režīma upuru piemiņas memoriāli notika svinīga atceres ceremonija ar ziedu nolikšanu. Bet pēcpusdienā politiski represētie pulcējās uz pieņemšanu pie prezidenta Rīgas pilī ar Dailes teātra aktieru Arta Robežnieka muzikālu priekšnesumu. Ko tev vēl vairāk tēva zeme, par sirdi varu dot? Ģirds Zvirbulis, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.